Latvijas futbola virslīgas sestās kārtas pēdējā spēle, mūsu skatījumā arī centrālā spēle. Ja nu ar ko zīmīgs mačs ir ar to, ka pirmo reizi sākuma sastāvā šajā sezonā Liepājnieku rindās ir devies tad viens no sezonas sākuma. Tāds ļoti gaidīts papildinājums un rezultāts jau pēc 35 sekundēm. Jā, tieši tā, Dāvis Ikaunīgs ir šīs spēles pirmo vārdu guvējis 1-0, tad Liepājnieku principā ar pirmajā uzbrukumā guva vārds. Jā, lielisks spēles sākums Mainiekiem. Pie citiem varēja tikt arī tevs pieminētais Edgars Gavrečs, bet ērtāka pozīcija bija Dāvim Ikauniekam, kurš tuvējās stūrī, gar pašvārdu stabu, atklāja spēles rezultātu. Jā, tieši tā atrada tur spraugas Rīgas aizsardzības centrā. Starp citiem mēs runājam par Rīgas aizsardzības centru un Liepājas uzbrukuma smailu, kurā darbojas Edgars Gavrečs. Tur ir spēlētāji, kuri viens otru. Vēl runājot par sastāvu droši vien, interesants fakts, ka šoreiz rezervē palika Liepājniekiem Romāns Mickevičs, spēlētājs, kuru un bīstami. Un vārds Staps un Pāvels Dorošēvs. Pāvels Dorošēvs, vārds Staps un Pāvels Dorošēvs tādā secībā attīstījās šis uzbrukums. Nu jā, divi ļoti bīstami centrējumi. Vai tas varētu nozīmēt to, ka nedaudz līdz galam nenostrādā flanks, starp citu, kreisais flanks, Nikita Bērenfelds, otrā spēle sākuma sastāvā šo sezonu. Nu, pagaidām ilgāka pauze mums ir šajā brīdī. Pāvels Dorošēvs ir cietis sadursmē, nu tur kontakts, protams, ar pretinieku spēlētāju bija Marnieti Jelaini. Jā, nu, bet atgriežamies šodienā. Vladimirs Kamešs joprojām labajā flangā. Afanasjevs pieslēdzis no Afanasjevs kā centra. Un 2-0! Un Edgars Gavrečs, lūk, arī vēsturiskais vārdu guvums. Edgars Gavrečs pirmie vārti oficiālās spēlēs FK Liepājas sastāvā. Jā, nu, svinības šobrīd notiek divās laukuma pusēs. Vienā Vladimirs Kamešs apsveica Afanasjevu ar rezultīvo piespēli, divu rezultīvo piespēli autoru un pie Liepājnieku rezervis soliņa ir otrās svinības, kur tiek apsveikts Gavrečs, kurš tagad arī pasakās par lielisko piespēli. Jā, piespēli konfektē uzbrucējām, kur augums pēc papīriem, ja mēs varam pēc šādu apzīmējumu, ir 1 metrs un 88 centimetri, tad neapšaubām ir tur spēks. Edgars tur otrajā stāvā, es domāju, nu, Valērijs Afanasjevs savukārt lieliski pieslēdzās flangam. Šādi tas attīstījās šis uzbrukums. Nu jā, redzam, ka šo spēli apmeklē arī kāds ļoti pazīstams Liepājnieks. Tas laikam bija gaidāms, jā? Tad informācijas noplūda. Tas bija gaidāms. Mārs Verpakovskis vēl starpsezonā teica, ka pie pirmās iespējas centīsies uz... Turklāt, nu, vēl tiek runāts arī par bumbas kustības ātrumu. Uz zālītes tā bumba ātrāk kustās, nu, un tā ir tā priekšrocība, ko Liepājnieki, nu, tā kā ir gatavi izmantot un uzskata, ka, nu, varbūt ir labvēlīgi būt. Cenšas apspēlēt pretinieku, ne? Torres tomēr tiek pieslēgts uzbrukumam un Torres mēģina sist un sit nedaudz, bet garām. Jā, atrod iespēju uzsist, neviens no pretiniekiem nepaspēja nobuķēt šo sitienu. Jā, būtu trapījis vārta rāmī, būtu daudz bīstamāk, protams, bet arī kā būtu, ja būtu, vai? Kā būtu, ja būtu, protams, tieši jā, tā. Bet nu, sportā bieži vien gribas runāt par to, kā būtu, ja būtu. Jā, par to atkārtojumu mums droši vien šobrīd nebūs, jo ir pēdējās sekundes pirmajā puslaikā. Šačiņas centrē tālu un dziļi gandrīz līdz galu līnijai un trāpītu un šeit gan trāpīja vārtu rāmī, bet Dorošēvs jau nu aizraujošs kompensācijas laiks mums ir šajā mečā. Un ar to arī pirmais puslaiks ir noslēdzies. Kaut kā lāpīt šo vietu un šoreiz tieši Reinim ir iespēja uzspēlēt atlikušo pusstundu šajā mačā. Nu jā, tikmēr ļoti bīstams uzbrukums padevās Rīgai. Rīga principā izmantoja kaut kādu nelielu, nepārāk labu un organizētu varbūt nosēšanos, jeb atgriešanos laukumā. Nu, protams, ka izskatās, ka rokai pieskārās bumba, bet spēle roku tā nebija, jo bija piespiedas ķermenim un nebija palielinājis šķiet ķermeņa laukuma. Tas ir viens no
viens no faktoriem, kas, nu, vārds gūvuši visi spēlētāji, kuriem uzvārds sāks uz burtka, un visi ir liepājnieki. Un visi ir liepājnieki. Nu, Kirīdins nav liepājnieks, Kirīdins ir liepājs futbola auzēkums. Šit bīstam piespēlē Dāvis Ikalniks un neveiksmīgi Rīgai, bet vārdu gūvums ir. Šķiet, Edgars Gavišs priecājas svinēt šos vārds, bet ja godīgi, es to bumbas pēdējo virzienu kustības maiņu tā īsti nesapratu. Tur, man liekas, daudz apjuku. Šajā situācijā, nu šī tiešām ļoti neveiksmīga vārta. No Rīgas puses skatoties. Nu, skatāmies, kas šeit bija. Jā, nu šeit bija, protams, ļoti labi piespēle Gauroča izpildījuma uz Ikalnieku. Ikalnieks saņēma bumbu apspēlē pretnieks sit. Un oh. Nu, šķiet, ka Rikošets iespējams pat no 4. Numura. Nē, šķiet, ka... Nu jā, Edgars tur, bet no aizmugurē tur nevajadzētu. Aizmugur tur nebija vienā līnijā. Pielikt tiešām, nu nebija tur nekāds. Vai nu komandai jāpaliek mazākumā? Un pretuzbrukums tagad. Dāvis Ikalnieks, Edgars Gauroča labu tempu uzņēma un atvērās veiksmīgi, tikpat veiksmīgi nospēlēja vārtsargs. Un pēc tam bumba atkal trāpīja pa Edgaru. Tāds ar tādu interesantu trajektoriju, tomēr pārvārtiem. Pateic, Edgars pateic. Tiešām labu savulaikas piespēli iedeva Dāvis Ikalnieks. Nu, kārtējā jau šādu piespēli. Tieši tā. Centās pa zemi garām. Garām vārtsargam vai starp kājām centās redvīt bumbu Edgars, bet vārtsargs šoreiz šajā duelī uzvar un arī pēc tam veiksmi. Atkal iespēja centrēt, šoreiz arī ir centrējums un nedaudz garām vārtiem. Šķiet, ka tomēr tas bija centrējums. Un Pavels Doroševs bez lielām pūlēm ar šo lumu. Un līdz ar to šī spēle arī ir beigusies. 3-0 Liepājnieku uzvara par Rīgas klubu virslīgas debitantiem.